Re, viss ēters ir te! Neierasts klusums un gandrīz tukšas telpas. Šāds skats šodien pavērās Ukrainas civiliedzīvotāju atbalsta centrā Rīgā Kaļķu ielā, kas durvis bēgļiem no Ukrainas dienā vēras gandrīz pusgadu. Šodien sāksies pārvākšanās uz bijušajām Rīgas būvvaldes telpām Vecrīgā, kur centrs strādās turpmāk. Vairāk stāst Vita Anstrate. Ieejas durvis slēgtas, bet pa izejas durvīm kustība ir gandrīz vai nepārtraukta. Vīri nes ārā galdus, krēslus, tad printerus un pilnas kastes ar dažādu saturu. Pēc aptuveni pusgada darbības pieņemts lēmums Rīgas atbalsta centru Ukrainas iedzīvotājiem pārcelt uz citām mazākām telpām. Šodien apmeklētāji centrā vairs netiek pieņemti. Viņus aicina atgriezties pirmdien jau jaunajā adresē. Un kā varam redzēt, pārvākšanās process jau ir sācies. Visu trešo stāvu izvācām, bērnu nometni beidzās ar 1. septembri. Mums vakar arī jau zupiņa vairs nebija, līdz ar to arī ēdnīti sākām jau plānā garāvā kopā. Mūsu administrācijas telpas sēdējām jau uz grīdas principā pie datoriem. Visas kastes ar darbam vajadzīgo ved uz Amatu ielu 4 Vecrīgā, kur agrāk atradās Rīgas būvvalde. Izmērā krietni mazākās platības no pirmdienas apdzīvos šī centra darbinieki un pakalpojumu saņēmēji. Visas pieraksta rindas, kas ir uz nākamo nedēļu, viss ir izskaidrots, ka būs jauna adrese, būs arī plakāti uz durvīm. Paliks viss pakalpojumu klāsts, izņemot Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, kas saprata, ka viņi spēja apkalpot savās divās filiālēs. Milzīgās bijušās Rīgas Tehniskās universitātes telpas Kaļķu ielā uzturēt ir ļoti dārgi. Arī bēgļu plūsmas vairs nav tik lielas, tāpēc pārvākšanās būs veids, kā ietaupīt, norāda domē. Apkurināt šo lielo māju šodien būs ļoti dārgi. Un mēs neizmantojam visas telpas, un būsim gudīgi arī tik liels telpas, mums jau kādu laiku vairs nevajag. Un mums arī nāksies pārskatīt dažus pakalpojumus. Visticamāk, atteiksimies arī no sildām pusdienām, aizvietoju tās vienkārši ar uzkodām, ar tēju, respektīvi kaut ko, kur ir vajadzīgi mazāks cilvēku resursu, lai to visu pasniegtu. Bēgļu centru Kaļķu ielā atvēra martā pēc tam, kad pie sākotnēji izveidotā centra kongresu namā veidojās garas cilvēku rindas un bija vajadzība palielināt tā kapacitāti. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.